Re, viss ēters ir te. Мы можем быть рядом в окне вагона и на одной подушке. Я могу долго смотреть на твое лицо. Mēs varam blakus būt vienā vagona logā vai uz vienas pilvena. Es varu ilgi skatīties tavā sejā. Šis rindas ir rakstījis Ojārs Vācietis. Un pats tās arī ir iztulkojis krievu valodā. Tāpat vācietim netrūkst dzejoļu, kur oriģināli ir radīti tieši krieviski. Līdz šim vienotā krājumā tie nav publicēti. Tagad tos izdevusi mākslinieku apvienība Orbīta, dodot grāmatai nosaukumu Vašas akcentam pa kloņiki, jeb latviskojot jūsu pilūdzei ar akcentu. Nosaukums paņems no paraksta, kuru viņš rakstīja, vācietis rakstīja, uzrakstīja savai sievai, Ludmilai Azārovai. Ja? Grāmatā ir trīs nodaļas. Pirmajā – vācieša dzejoļa krievisku. Otrajā – paša autora savas dzejas atdzejojumu. Trešā grāmatas daļa ir vācieša vēstules draugiem un radiem, kuriem ar latviešu valodu nebija nekādu grūtību. Turklāt bieži šie teksti ir rakstīti latīņu šriftā. Viņš taisīja dienesta tulkojumus dzejniekiem, kuri nezināja latviešu valodu. Tāpēc viņš gan uztaisīja tulkojumu, gan transkripciju. Vācietim ir bijis raksturīgi miksēt latviešu, krievu un vācu tekstus. Par to liecina arī laikabiedru piezīmes. Tomēr grāmatas sastādītājs par pamatu ņem paša vāciešu manuskriptus. Es iekļauju grāmatā tos tekstus, kuri bija rakstīti ar viņa rokrakstu. Tāpēc, ka ir arī teksti, manuskripti, rokraksti, kurus taisīja citi cilvēki. Varbūt viņš diktēja vai kā. Un tāpēc es padomāju, ka labāk tieši to, ko viņš pats rakstīja ar savu roku, to es padomāju iekļaut grāmatā. Aleksandrs Zapoļs piebilst, ka šī grāmata ir uzskatāma kā turpinājums pirms 11 gadiem iznākušajai antoloģijai, kurā autors publicēja pētījumu par latviešu dzejnieku darbiem krievu valodā. Jānis Lācis, Mārtiņš Prieškalns, Latvijas televīzija.